Līdz šim brīdim paspēja 7 delegāti un priekšā mums vēl ir 16. Valērija, lūdzu. Zaroļa. Labdien, cienamie klātesošie. Patiesi prieks visus redzēt. Es vēlos īsi un kodolīgi izanalizēt pašvaldību vēlešanu rezultātus Liepājā un informēt par saskaņas komandas darbu trešajā lielākajā Latvijas pilsētā. Jo uzskatu, ka Liepājas scenārijs mūsu partijai ir unikāls. Iespējams, ka kāds no kolēģiem mūsu idejas un pieredzi varēs izmantot savā darbā. Šī gadu vēlešanu laikā mēs daudz ko mainījām kopējas lietas labā un neslēpšu daudz ko piedzīvojam. Pirms vēlešanu laikā es bieži atcerējos remārka teikto – tumšajos laikos labi saskatāmi gaišie cilvēki. Mums ir izdevies mūsu Liepājas nodaļā izveidot ideālu kolektīvu, kura neviens nedomā par savām interesēm un ērtībām, bet gan par kopīgā darba rezultātiem iedzīvotāju labā. Es lepojos ar šo komandu. Ļoti priecājos par uzticīgiem cilvēkiem, cilvēkiem, uz kuriem var paļauties. Šodien mēs strādājam kā viena liela ģimene, atbalstām cits citu. Mēs visi kopā no sirds priecājamies par mūsu pat nelieliem sasniegumiem. Un vēlešanu rezultāts skaidri apliecināja, ka pilsētā, kurā piedzimst vējš, tikai partijai saskaņā ir stabils un būtisks atbalstītāju skaita pieaugums. Salīdzinājumā ar 2013. Gada vēlešanām mūsu atbalstītāju skaits Liepājā pieaudzis par 30%. Un pirmo reizi vēsturē mums Liepājas domē ir 4 mandāti no 15. Tā nekad līdz šim nav bijis. Es domāju, ka šie cipari daudz ko izsaka. Protams, katra pašvaldība ir savā situācijā, savas nianses. Liepājā mēs strādājam opozīcijā, bet esam saglabājuši savus principus un neesam nodevuši vēlētājus. Esam ievesuši Liepājas domē jaunu tradīciju, atskaiti par paveikto pirmajās 100 dienās. Un dažu mēnešu laikā mēs izstrādājam un iesniedzam vairāk lēmumu projektu nekā iepriekšējā sasaukumā domes opozīcijā 4 gadu laikā. Ir arī konkrēti rezultāti, ko izdevies panākt tieši mums. No 2018. Gada 1. Janvārā visi Liepāja deklarētie černobilieši un bāreņi brauks pilsētas sabiedriskajā transporta bezmaksas. Strādājam pie projekta Bērnu istabas un piešķirts finansējums rotaļu un attīstības centram Liepājas 3. Pamatskolā proti Karostas un Tosmaras bērniem, kuriem tāda vieta ir ļoti vajadzīga, īpaši jau šajā pilsētas daļā. Virzas uz priekšu vēl viena mūsu iniciatīva – speciālas autostāvvietas ģimenēm ar bērniem un grūtniecēm. Tiks izveidotas pavasāri, pirmkārt pie ārstniecības iestādēm. Par šo tēmu tiek plānots pārunas arī ar tirdzniecības centru pārstāvjiem. Turpmākajos 5 gados Liepājā tiks izveidoti 5 bērnu rotaļu laukumi, un mēs piedalāmies ar kolēģiem rotaļu laukumu plānošanā. Aktīvi strādājam, lai atrisinātu vides piesārņošanas problēmas pilsētā, ne bez panākumiem ierosinājam vairāku ielu un ietvju remontus, zebru un guļošu policistu izveidi skolu tuvumā. Ierosinājam lietus ūdens kanalizāciju sakārtošanu un soliņu uzstādīšanu mikrorajonus. Tas tiek realizēts. Mūsu sabiedrisko aktivitāšu un labu darbu vidu ciršu dārza iestādīšana, talkas, pārgājieni, labdarības akcijas, palīdzība skolām, bērniem un no trūcīgo un maznodrošināt ģimenēm, bezmākslas juridiskas konsultācijas pilsētas iedzīvotājiem, atbalsts sportām un dzīvnieku patversmēm. Starp citu, saskaņas Rīgas nodaļas kolēģi, kuri brauc pie mums ciemos, konstatējuši, ka nepieciešami 19336 soļi vai 14 stundas draugu lokā un spēcīga draudzīga komanda, lai notirītu 10 km Liepājas pludmales.
Šorodien tas tika izdarīts kopīgiem spēkiem. Kad partija veido saliedētu cilvēku kolektīvi, nevis vientuļas zvaigznes kaut kādas, kolektīvi, teritoriālas organizācijas, kas aktīvi sadarbojas un radoši sadarbojas savā starpā, tāda jūtams atbalsts un spēks. Goda tie kolēģi, es ticu, ka godīgi cilvēki, citīgi strādājot, var panākt, ka nākamais gads Latvijai būs labu pārmaiņu gads. Novēlu, tas visi, lai tas visiem ir interesants un panākumiem bagāts. Un tad laba noskaņojuma pietiks visam gadam. Paldies par uzmanību. Vārds Zentai Trieķekai, pēc tam Ivars Zariņš. Kam autostāviet ir apmaksāta tikai līdz diviem, cik man ir kļuvis zināms.